Re! Viss ēters ir te! Vairāk nekā 3000 pedagogu šodien piketēja pie Saimas, pieprasot apturēt jaunā pedagoga atalgojuma finansēšanas modeļa ieviešanu. Viņi prasīja modeļa vietā pieņemt skaidru algu kāpināšanas grafiku atbilstīgu pedagogu prasībām. Vēl skolotāji atbildīgiem politiķiem pieprasa sabalansēt darba slodzi un taisnīgi sadalīt naudu algām dažādās pašvaldībās, lai neciestu skolotāji no pašvaldībām ar jau sakārtotu skolu tīklu. Vairāk Vita Anstrete. Pieprasīdami cienīt nozari, sabalansēt nesamērīgo slodzi, ko esošie mācību spēki spiesti nostrādāt trūkstošo kolēģu vietā, un palielināt algas. To aptuveni 3000 pedagogu no visas Latvijas šodien prasīja piketā pie Saimas. Juris Bidzāns ir viens no viņiem, strādā divās skolās vienlaikus. Kāpēc jūs šodien esat šeit? Tāpēc, kad es uzskatu, ka es bišķiņu pamaz pelnu, teiksim tā. Un man šī drausmīgā negodība, samaksas grafika, izstrādes process, tas ir kaut kā, un mazliet tāda, tā kā klaja ņirgāšanās, es uzskatu par skolotājiem, jā. Kādreiz skolotājs bija prestiža profesija, jā. Tagad es tā nejūtos. Es esmu sākums skolotāju, un man ir jābūt gan auklei, gan izklaidētājai, gan vadītājai, gan organizatorai, gan plānotājai. Tas ir tāds multimākslinieka darbs. Deputāta augu! Deputāta augu! Strādāju vairākas darbas, lai nopelnītu. Bērndārzā strādāju par sporta skolotāju, sporta skolā. Mēs daudziem vecākiem piedāvājam. Nāciet vienu mēnesi pastrādēt. Manā vietā es aiziešu jūsu vietā pastrādāt. Daudz man pateikuši neiešaivā. Pedagoga profesija nav iekārojamākā. Par to liecina virkne izdrukātu lapu ar vakancēm visos reģionos, un tādu patiešām ir daudz. Es domāju, man ir emocijas, bet vienkārši, ka man ir jāstāv šeit un jāprasa, lai ciena mūsu skolotāju darbu, un tas ir nožēloni. Tik gadus pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, ka skolotāju darbs joprojām tiek monicināts, un principā un šī stāvēšana jebkur nav mūsu patiesībā pazemot. Nesaskaņas starp skolotājiem un politiķiem nav reta parādība. Teju katru gadu skolotāji brīdinājuši par iespējamiem piketiem un streikiem, bet gan 2018. Gan 2020. Gadā ieceres par piketiem galu galā tika atsauktas, jo prasības tomēr tika izpildītas. Vienas dienas brīdinājuma streiku rīkoja 2015. Gadā, bet pikets pie Saimas, līdzīgs kā šodien, notika 2019. Gadā. Ar cerībām, ka politiķi pirms vēlēšanām sadzirdēs, šeit ieradušies skolotāji no visas valsts, norādīdami, ka viņu pacietības mērs ir pilns. Ministrijas virzītais modelis nauda seko pašvaldībām, nevis skolēnam, viņu prāt nesot veiksmīgs, algas aizvien esot par zemu, bet slodze tieši daudzo neaizpildīto vakanču dēļ nesamērīgi liela. Par to aptuveni stundu arotbiedrības vadības sprieda ar politiķiem, pie kopsaucēja vēl nenonāca. Mēģināsim vēlreiz izskaidrot tos apsvērumus, kāpēc esam sarunās nonākuši tur, kur esam. Valdība ir visu savu solījumus pildījusi, gan grafiki, gan pieaugumi, tie visi ir, un tas ir pats svarīgākais. Ja? Tātad nākamajā gadā mēs zinām, ka skolotāja darba auga pieaugums būs. Bet arotbiedrība ar piketa iznākumu nav apmierināta. Pirmdien būšot sēde, kurā lems par tālāku rīcību. To, ka būs protesta akcijas, tas ir vairāk kā skaidrs. Nekad šādi nav bijis, ka nevienā no jautājumiem nav nekādu kompromisu. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.